Jens Devalka, vienīgais Latvijas YouTube idiots. Čemnieks tev te Jens Devalka, vienīgais Latvijas YouTube idiots. Un es vēlējos parunāt par propagandu, kuru bāž tavās ausīs. Pēdējā laikā mēs krasi redzam, kā mediji skandina par eiro, par to, cik viņš ir labs, par to, cik jauki, par to, kā mums viņu vajag, un tā tālāk. Finanšu ministrijas eiro projekta vadītāja Dace Kalsone esot izteikusies, ka pašlaik iedzīvotāji nevis pret eiro, bet gan īsti nesaprot, kādēļ Latvijai eiro jāievieš tieši tagad. Tad tu ievēro vēl likumprojektu pieņemšanu jau par pāriešanu eiro pēc Latvijas pievienošanās eirozonai un tiem termiņiem un jārirārirā par cenu aprēķiniem un tā tālāk. Tas vien parāda, ka viņiem neinteresē, kāds tavs viedoklis. Fuck you, asshole. Mūsu valdība ir īstu krimināļu pakalpiņu. Viņi nedara kaut ko, tāpēc, ka viņi tic kaut kādam mērķim vai nē. Viņi pārstāv savu sponsoru interesi. Citi apzināti, citi neapzināti. Šitas viss pasākums ir tikai plānots tādā veidā, lai mēs vairāk zaudētu. Un es tūlīt pamatošu, kā es to domāju. Tad, kad kazino kāds vinē, jābūt kādam zaudētājam. Un lai vinētājs vinētu lielāku summu, jābūt vairāk zaudētājiem. Un pirms eiro tiks nolaists pa burbu, jo eiro nākotnes nav un nebūs. Viņam vajag pēc iespējas vairāk valstis eirozonā. Lai būtu vairāk vergu notupušies četrāpus, kurus kontrolēt, kurus ietekmēt un iepērt, kad vajag. To visu var runāt un runāt un runāt, un tas neko nemainīs, jo cilvēki Latvijā ļoti kūtri un reāli kaut ko darīt, viņi nevēlās. Lai gan man te ir jāpiebilst, sakarā ar iepriekšējo topiku, kas bija LV MOK sakarā, es gribu ļoti pateikties tiem cilvēkiem, kas pievērst tam uzmanību, kas pārpustoja. Iespējams, Mārcis drīz būs atpakaļ ierindā ar savu kanālu. Bet par to jums pastāstīs Mārcis, iespējams, drīzumā no sava kanāla. Tad, kad YouTube izdarīs savu daļu darbību, kas tagad atkarīgi no YouTube. Tā kā gaidīsim, skatīsimies, kā tas aiziet, kad raziņā paldies par to. Bet atgriežoties pie eiro, nevienam nerūp jūs viedoklis. Tāpēc būtībā varbūt šitas iepriekšējās tēmas piemērs, kas jums tiešām rūpēja, kas jums tiešām likās nozīmīgs un svarīgs, varētu tikt attiecināts pret citām tēmām. Varbūt jūs, tie cilvēki, kas skatās, kas šeit dzīvo, kam varbūt ir slinkums iziet ārā ielās protestos ar sociālajiem mēdiem, varētu izdarīt spiedienu uz masu mēdījiem vai uz kādiem konkrētiem politiķiem un tā tālāk. Tas tikai piemērs. Bet vēl viena lieta, ko es vēlējos pastāstīt, ir informēti avoti ziņo. Latvija nolīgusi trīs bankas jaunu obligāciju emisijas organizēšanai. Un Latvija esot nolīgusi Barclays, krimināļus, Deutsche Bank, krimināļus un JP Morgan, krimināļus, kas jau ir pieķerti finanšu noziegumos, lai emitētu obligācijas. Superīgi. Cocaine is a hell of a drug. Un es minēšu, kāpēc es viņu sauc pa krimināļiem. Banka Barclays tika pieķerta LIBOR skandālā. Linki visi būs iemesti apakšbiksēs. Jūs visu varēsit izlasīt, apskatīties un uzzināt paši. Barclays atzina par vainīgu un nosodīja 290 miljonu apmērā. Tas bija tikai kapeks uz to naudu salīdzinot, ko viņi uztaisīja pateicoties savām mahinācijām un tā tālāk.
Yeah. Un ja jūs paskatīsieties JP Morgan, jūs atradīsiet arī ļoti daudz skandālus un nevisai jaukas lietas saistībā ar viņu. Respektīvi mūsu kriminālo pakalpiņu valdību ir nolīgusi krimināļus, lai veidot obligācijas. Superīgi. Tas tiešām ir progress. Tālākais, ja jūs esat sekojuši man uz blogus, jūs zināsiet, par ko es runāju, bet katrā ziņā tiem, kas regulāri skatās un personīgi uzvarētājai, būs iespēja izveidot to saudzies, par ko es runāju iepriekšējos blogos, jārādājas, neiešu atkārtoties. Es neesmu bērnās zaudzinātājs un man nav jāstāsta maziem bērniem lietas 86 reizes. Uzvarētāji ir Liesma, jeb Lisa, Niks, ar kuru es sakontaktēšos personīgi un izstāstīšu, kā viņi var savu balvu, jeb savu brīnumu iegūt. Un cik ilgu laiku prasīs, lai viņi to iegūtu. Tā kā seko jaunumiem, palasi linkus apakšbiksēs, www.antibrainwashingsquad.com, sameklē mani draugos, jo tur būs diezgan daudz un interesantas informācijas, seko maniem blogiem, ja tev kaut kas no tā interesē, bet ja tu esi tāds pats vidusmēr idiots kā es un pats lielāks, čau! Davai, uzvedomā!